Paldies Tev par visu, ko Tu esi izdarījis mūsu labā, kungs. Mēs Tev esam atnesuši savus dzīves, savus sirdus, sevi atdevuši Tavās rokās, kungs. Mēs arī caur šo dziesmu, ko mēs dziedāsim, gribam lūgt, lai Tu Tevi spēj strādāt pie mums, lai Tu turpini savu iesākto darbu. Paldies, ka Tu esi apsolījis, ka Tu līdz galam turpinās to, ka Tu mainīs mūsu, kungs, lai mūsu acīs, lai mūsu smaidā var redzēt Tevi šo, lai mūsos var redzēt Tevi, kungs, lai mēs nesaplūstam ar pasauli, kungs, bet lai mēs atšķiramies, kungs, lai mūsos var redzēt, ka mūsos ir kaut kas atšķirīgs, kungs, tā kā Tevi ir šo. Palīdz mums mīlēt tā, kā Tu mīli, kungs, bet redzēt patiesību, kungs. Mīlēt tā, kā Tu bez robežām, bet redzēt patiesību, kungs. Mīlēt gudri tā, kā Tu mīli šo. Palīdz, kungs, veido mūsu Tēvs, lai mūsu dzīves var pastāstīt par Tevi, kungs. Lai mēs esam par liecību šajā pasaulē, kungs. Lai mēs varam aiznest Tevi ikvienam, kas ir mums apkārt, kungs. Aleluja, mēs Tev pasakamies par Tavu laimību, par Tavu mīlestību, kungs. Par Tavu labvēlību pret mums, kungs. Palīdz Tēvs, pieskaries mūsu sirdības šo. Aleluja, mēs Tev slavējam un pasakamies Tev, kungs. Mīlēji par ko dēlu
mūsu sirdīm, kungs, neļauj tām atzist, neļauj tām palikt akmens augstām debes tev, kungs, bet lai tās vienmēr iežēlojās, lai tās vienmēr mīl tā kā tu mīli, kungs. Mēs tev lūdzam, lai tu palieli mūsu mīlestību, kungs, pret cilvēkiem, pret brāļiem un māsām apkārt, kungs, pret tiem, kurus pasauli ir atstūmus un atmetus, kur nevienam nav vajadzīgi debes teikt. Mīļais, es šo palīdz mums iežēloties, tā kā tu iežēlojies es šo, lai tiešām mūsu acīs var ieraudzīt tevi, kungs, lai mēs nespīdam, bet lai tu spīd caur mums, kungs. Es tev lūdzu debes teikt, no viss sirds, kungs, par mums visiem, kas mēs šeit esam un kas mēs šeit neesam, kungs, lai tiešām mūsu sirds atmaigs tavā mīlestībā, kungs, lai tās piepildās ar tavu mīlestību debes teikt, lai mēs to varam dot
acīs man ieskatās, lai redz vien tevi, kungs, un lai smaigāju tavu mīlestību Tēvs. Palīdzi mīlēt rokām atvērtām kā tu, mīlēt bez robežām un redzēt patiesību. Tad acīs man ieskatās, lai redz vien tevi, kungs, un lai smaigāju tavu mīlestību Tēvs. Un lai smaigāju tavu mīlestību Tēvs. Un lai smaigāju tavu mīlestību Tēvs. Lai mana dzīve pastāstā, kas esi tu, un tavas nebeidzamās mīlas brīnumus. Lai mana dzīve pastāstā, kas esi tu, esi brīnišķīgs un tik ļoti, ļoti labs Tēvs. Mēs tev lūdzam, lai mana dzīve pastāstā, kas esi tu, un lai es piedzīvo tavas nebeidzamās mīlas brīnumus. Lai mana dzīve pastāstā, kas esi tu, esi brīnišķīgs un tik ļoti, ļoti labs Tēvs. Brīnišķīgs, esi brīnišķīgs un tik ļoti, ļoti labs Tēvs. Palīdzi mīlēt rokām atvērtām kā tu, mīlēt bez robežām un redzēt patiesību. Kad acīs man ieskatās, lai redz vien tevi, kungs, un lai smaigāju tavu mīlestību Tēvs. Palīdzi mīlēt rokām atvērtām kā tu, mīlēt bez robežām un redzēt patiesību. Kad acīs man ieskatās, lai redz vien tevi, kungs, un lai smaigāju tavu mīlestību Tēvs. Un lai smaigāju tavu mīlestību Tēvs. Es tev lūdzu tā drosmīgu lūkšanu šo, tiešām drosmīgu lūkšanu šo. Bet lai mēs tik drosmīgi mīlētu tā kā tu, kungs, mums ir jābūt salauztiem tāpat kā tev. Mums ir jābūt pazemīgiem tāpat kā tu esi šo. Aleluja, kungs, mēs nespēsim mīlēt, ja nebūsim tikpat pazemīgi tādi paši kā tu esi šo. Mēs tev turpinām lūgt šo, lai tu darbojies pie mūsu sirdīm, lai tu palīdzi, kungs. Mēs gribam būt tādi kā tu. Mēs gribam būt pazemīgi. Mēs gribam būt mīluši tādi, kāds es tu esi šo. Tādi, kāds es tu esi šo. Neskatoties uz to, ka mēs esam gājuši cauri, kungs, cik esam sasisti, ievainoti, kungs, cik esam salauzti, kungs. Mums vajadzīga tev pazemība, kungs, tāda pazemība, kā ir tev. Kungs, palīdz tevis tev, mums nepaukstināties. Tēvs, lai visa lepnība, visa augstprātība, lai tā nogalst mūsos uz šo. Palīdz, Dievs, palīdz, kungs, pazemoties pašiem, pazemoties tavā priekšā. Pazemoties tavā priekšā uz šo. Halleluja, es tev pasakos, tevis tev. Es tev pasakos, kungs, par visu, ko mēs esam gājuši cauri, par visām sāpēm un pārdarījumiem, kungs, kas mums vienkārši ir mācījis, kas mūs māca un mūs veido. Es tev pasakos par to. Es tev pasakos par šo. Tikai palīdz Tevis, Dievs, lai tās rētas mūsu sirdīs, lai tās neizveidojās cietas, bet lai tās paplašina mūsu sirdis, kungs, lai tās paplašina mūsu
mūsu sirds, Tēvs. Lai nekas nepareizs nav mūsu sirdīs, mīļais, šo, bet tikai mīlestību uz Tevi un savu tuvāko. Halleluja, kungs. Mēs nākam Tavā priekšā pie Tava trona, kungs, zemojamies. Nometamies ceļos, kungs, Ješua, Tavā priekšā un atzīstamies, ka Tu mums esi vajadzīgs. Mēs Tev mīlam, Ješua, un Tu mums esi vajadzīgs, kungs. Mīļais, svētais Gars, Tu vienīgais esi tas, kurš var vadīt uz to sirdi, kāda ir Tev, Ješua, uz tādu mīlošu sirdi, kāda ir Tev, Ješua. Palīdz mums netēlot nekādu mīlestību, neizlikties par tādiem, kādi mēs patiesībā neesam, kungs. Varbūt tikai man tā gadās. Tevis teikt, palīdz man patiesai un izmaini, kungs. Bet par šiem sirds dziļumiem, kungs, mans brālis un mans māsas šo, lai tiešām mēs esam mīloši, tādi, kāds esi Tu, Ješua. Tik mīloši, ka Tu nomiri pie krusta par mani.
ka Tu Devi žēlastības, Tevs satīkums. Paldies, ka Tu ikvienu redz pēc Tevs kungs. Paldies, ka Tu esi mūsu labais teicis, ļoti, ļoti labais teicis. Mēs Tev dodam visu slavu, visu godu, visu pateicību. Tev pazemīgais otrs ir šos. Tev slavu, Kristus, Tu esi cienīgs. Slavu Dievam! Varat sēsties. Kā mūsu mācītājs saka, tās saldā kunga klātbūtnē, ja? Amen. Kā tā kunga saldā klātbūtnē. Man vēl ir jāmācās. Paldies. Paldies. Ūdens glāze. Nu ko, es esmu atkal atpakaļ. Kad laiciņi bija prom. Man vajag bišķiņu tā pārslēgties. Jo tad, kad tu esi slavā, tu esi iekšā slavēšanā, tad arī, kad beidzās slavēšana, tad jāpaiet kaut kādam laiciņam, kamēr tu izej no tālāk. Un kamēr tu pieslēdzies kaut kam citam, kas notiek malā. Un tāpēc, tā vajadzētu būt, lai tas nav tā tikai vienkārši, ka, es kaut ko nocietu, es kaut ko palūdzu, un tad uzreiz es tā viegli varu dragāt uz priekšu. Un parasti ir tā, ka tur tā matā ir, ka, es tā esmu kaut kur tur iekšā, un man tā jāiznāk ārā, lai es varētu būt atkal nākošā posmā. Nu ko, tas kungs man ir runājis noteikti vārdu, bet interesanti, es savā ziņā kā Jēkabs, es mazliet cīnījos ar viņu. Es Dievs, vai tiešām tu gribi, lai es to runāju? Mans Dievs man teica, tu jau droši vien runās par svēto garu. Es varu pateikt, ka nē, tas nebūs par svēto garu. Jo viņi zina, ka runāšana par svēto garu, svētais gars vispār ir man mīļākā tēma, par ko runāt. Bet es runāšu par tādu tēmu, kas varbūt nav tā mīļākā tēma, bet viņa ir ļoti svarīga tēma. Viņa ļoti svarīga, viņa ļoti vajadzīga tēma. Ļoti vajadzīga lieta, kas ir nepieciešama mums ikvienam kristietim. Mesijāniskam kristietim. Ja? Un svētrunas nosaukums ir ļoti interesants. Kāpēc man tas jādara? Kāpēc man tas ir jādara? Vai jūs neesat kādreiz uzdevuši jautājumu, kāpēc man tas būtu jādara? Kāpēc man? Kāpēc ne cits? Kāpēc es? Kāpēc ne cits? Kāpēc man vispār kaut kas ir jādara? Varbūt es varu nedarīt neko. Ir jau forši. Atnāk svētdien uz dievkalpojumu. Aleluja! Tad paklausās, ko mācītājs runā. Amen! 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 Garšīgi pāēda un aizsaka. Un tā katru svētdienu. Viegli, pareizi. Tik daudz, ka jāpieliek pūles atnākt līdz šeit. Vai atbraukt? Bet mēs šodien runāsim tādu nopietnu lietu, kas patiesībā man ir runājis jau, es nezinu, vairākas nedēļas, ja pat nav, kad mēnesi, par kalpošanu. Par kalpošanu. Ko nozīmē kalpot?
kāpēc man jākalpo, mēs iziesim vismaz tādiem svarīgiem 4 punktiem cauri. Ja, ko nozīmē kalpot? Ja, kāpēc man ir jākalpo un kam man ir jābūt gatavam kalpojot un ar ko man var nākties sastapties kalpojot. Kalpošana. Mēs esam dzirdējuši šo vārdu tik ļoti daudz, kalpošana. Man draudzē ir kalpošana, man tas ir kalpošana, bet ir jautājums, kas tad ir patiesa kalpošana? Patiesa kalpošana. Viens no momentiem ir tāds ļoti tāda svarīga, tāda varbūt tāda vienkārša lieta ir kalpot nozīmē darīt bez maksas, saprotot, kāpēc es to daru. Vai bieži tas, kad mēs kalpojam, mēs saprotam, ko mēs darām? Vai kā tas ir kalpojot, es kalpoju? Vai es saprotu to, ka kalpošana vispār nozīmē darīt bez maksas? Atlīdzību nesagaidot. Pilnīgi nekādu atlīdzību nesagaidot. Tas ir tā ir tāda ļoti svarīga lieta. Mēs lasīsim kādas raksturvietas, bet šīs raksturvietas man būs kādas no tulkojums no angļu valodas, jo tāpēc, ka man patīk, ka tur ir pateikts skaidrāk un tīrāk. Bet jūs varat sekot līdzi latviešu bībelē, doma nemainās, bet ir pānti, kas tiek pateikti skaidrāk. Ja? Ja es saprastu krieviski, tad droši vien, ka krieviski arī būtu tas pats, kad ir daudz lietas pateikts skaidrāk nekā latviešu. Jā. Bet es, tā kā es vairāk zinu angļu valodu, tad es skatos no angļu valodas. Ja? Es varu paskatīties dažādos tulkojumos, salīdzināt, ja? Un apmēram, lai es to pāntu labāk saprastu, es vienkārši skatos angļu valodas tekstā. Un pirmā rakstvieta, ko es gribu nolasīt, ir Kolosiešiem 3. nodaļa 24. pāns. Pāvila vēstule Kolosiešiem 3. nodaļa 24. pāns. Atceries, ka tas kungs tev dos mantojumu kā algu, un ka kungs, kuram tu kalpo, ir Kristus. Ja mēs sakam Mesija. Jā, Kristus nāk no grieķiem. Ja, Mesija, Mešāk, ja. Kristus, kad mantojumu kā algu, kungs man dos mantojumu. Kas ir mantojums? Mantojums ir tas, ka tas vēl būs. Tas man ir apsolīts, bet man tas vēl nav. Mantojums ir tikai tad, kad es to mantoju. Ja, piemēram, man radinieki ir dzīvi, viņi novēl man kādu mantu, ja tā ir māja, vai tā ir mašīna, vienalga, kas, ja? Vai suns. Vai tagad tā ir filmā, ka tāte nomirst, tad es mantošu moci. Un tas ir mantojums, ko es saņemšu tad, kad pienāks tam laiks. Bet tas nav vēl tagad. Bet ir apsolīts. Ir mums apsolīts. Bībelē ir teikts, ka mēs esam mantinieki. Mēs esam mantinieki. Dievs mums ir apsolījis pirmkārt savu debesu mājokli, jo viņš ir aizgājis to sataisīt. Viņš aizgājis to sataisīt. Un mēs saņemam, mums ir apsolījis, bet lai šo mantojumu saņemtu, mēs nevaram tā. Atnāk svētdienā uz baznīcu, jeb uz draudzi, paslavē, saņem vārdu, paēd un dodās mājās. Nākošo svētdienu atkal paslavē, saņem vārdu, paēd un dodās mājās. Dievs grib, lai mēs kalpojam. Un šeit ir tā ļoti svarīgi, un daudz raksturvietas ir, ko ļoti daudz Pāvils runā par kalpošanu, tāpēc, ka man liekas, ka neviens lielāks kalps kā Pāvils jaunā derībā vispār nav. Kur viņš ir gājis, ko viņš darījis, kur viņš ir kalpojis un Pāvils saka, ka tad, kad mēs kalpojam, tad lai mēs atceramies, kam mēs kalpojam. Mēs pie tā vēl pieskarsimies. Tā ir tāda ļoti svarīga lieta.
Ir viena lieta, kad mēs jau kalpojam, es jau kalpoju, es jau daru. Ja? Bet šeit mēs nonākam pie šī ļoti svarīgā jautājuma, kāpēc es to daru. Bet labi, mums ir dots mantojums. Mums dos mantojumu. Bet tāpēc mums jākalpo. Tāpēc, ka viņš mums dos mantojumu. Tad jau sanāk, kad es gaidu kādu atmaksu. Ja? Tāpēc mēs iesim dziļāk un skatīsimies, ko tas vairāk nozīmē. Tik dziļi jau droši vien, kad es neiešu kā mācītājs. Viņš jau tā ļoti dziļi. Ko nozīmē būt Kristus kalpam? Ko nozīmē būt patiesam kalpam? Patiesam Ješua kalpam. Ko nozīmē? Jūs ziniet, ir latviešu bībelē, man liekas, ka nav, bet angļu bībelē vairākās vietās ir rakstīts nevis kalps, bet vergs. Padevīgs vergs. Bet ne tāds vergs, ko viņa kungs vai meistars uzspiež kādas lietas darīt. Bet es gribētu teikt, viņš ir labprātīgs vergs. Labprātīgs. Jā, kungs, es gribu tev kalpot. Jā, kungs, vienalga, ko tu man liksi. Vienalga, ko tu man liks darīt, es darīšu. Es mēģinu tagad tā izskaidrot, lai jūs saprotat. Ja? Padevīgs Ješua vergs ir dažādi kalpojumi. Un grieķu valodas vārds kalps nozīmē diakonei, kas nozīmē tā kā diakons, kalpotājs, draudzes kalpotājs. Bet bieži vien es tā aizdomājos par šo vārdu, un es tā domāju, ir daudzās draudzēs diakoni, bet viņi saprot, ko tas nozīmē. Vai diakons nozīmē palīgs mācītājam, palīgs tam, darīt to, darīt šito, bet ka tas kalps, tas vārds kalps, viņam ir daudz dziļāka nozīme. Tas nav tikai palīdzēt mācītājam, vai palīdzēt draudzē, vai kaut kādas lietas darīt draudzē, tas ir daudz vairāk. Kalpošana ir arī kā pielūgsmes veids. Kalpošana ir arī kā pielūgsmes veids. Ja es patiesu kalpoju, tā var būt kā mana pielūgsme. Jo mums bieži varbūt liekas, ka pielūgsme jau tikai ir slavēšanā, pielūgsme tikai tad, kad es esmu kopā ar Dievu, divatā, varbūt mājās, vai kā mēs sakam, laiks ar to kungu. Un tad mums liekas, ka tā ir tā pielūgsme. Nē, kalpošana arī ir pielūgsmes veids. Ja? Kad es ar savu rīcību, es ar savu varbūt darbu, es parādu, kad es viņu mīlu. Kad es viņu mīlu. Kad es mīlu Ješua. Un ir ļoti svarīgi saprast tā, kad ir dažādi kritēriji, lai es varētu patiesi kalpot Dievam. Nav tā, kad es atnāku no ielas un es tagad kalpošu. Tagad būs, tagad es darīšu. Man tas kungs teica to, man tas kungs teica šito. Un es tagad iešu, un es tagad kalpošu, es tagad darīšu. Tikai padod man. Kalpot, tas, es negribu jūs sabaidīt. Jā, es negribu jūs sabaidīt, bet es gribu, lai mēs visi nonākam skaidrībā, ko nozīmē būt patiesam kalpam. Ja? Ka tas nav vienkārši, es esmu pieņēmis Ješua, kā savu glābēju, un tagad es kalpoju. Tas patiesībā ir daudz dziļāk. Es skatoties uz sevi, vairākas reizes ievērojis pieķēris sevi. Kad vai tiešām tas, ko es daru, vai tā ir kalpošana. Ja, jo tāpēc, ka tas nav tā labi viena lieta sēdēt pie instrumenta un spēlēt, bet tur ir apakšā kritēriji, kurus Dievs patiesībā sagaida no manis. Tas nav tā vienkārši ienākt no ielas
Un tagad, tāpēc, ka man ir dāvana, jā, dāvanas ir vajadzīgs. Dievs ir katram mums devis dāvanas, lai mēs ar tām kalpotu. Bet ir kritēriji. Ir kritēriji. Un pirmais, kas ir vissvarīgākais kritērijs, ir tas, ka mums ir jābūt piedzimušiem no augšņiec. Mums ir jābūt piedzimušiem no gara. Mums ir jābūt glābtiem. Mums ir jābūt pilnībā, kā saka, glābtiem. Pilnībā savu dzīvi atdevušiem. Nav tāda daļēja glābšana. Nav tāda, kad es tagad varu kalpot, bet tai pašā brīdī es aizēju prom no cilvēkiem un es daru grēku dzīvi. Tā nav kalpošana. Tā ir vienkārši labi. Cilvēki domās, ka tu esi kalpotājs, bet Dievs skatās citādāk. Dievs redz citādāk. Dievs skatās mūsu dzīves no sākuma līdz galam. Viņš neskatās tikai kaut kādu posmu, viņš neskatās tikai to brīdi, kad tu kalpo. Viņš skatās, kāda tev dzīve ir bijusi visu laiku. Vai tev kalpošana ir tiešām patiesa? Vai tā ir tikai tāpēc, kad es tagad ņemšu un kalpošu? Es būšu kalps, kalpotājs. Ja? Un tā ir ļoti svarīga lieta, būt piedzimušam no gara. Nākošā lieta, kas ir ļoti, ļoti svarīga, kad mēs lasīsim raksturvietu Romiešiem 12. nodaļa, 1. pāns. Es atkal lasīšu no angļu valodas tulkojuma. Latviešu valodā ir līdzīgi, bet es lasīšu no angļu valodas. Un tāpēc, dārgie brāļi un māsas, es lūdzu jūs atdot savas miesas Dievam par visu, ko viņš jūsu labā ir darījis. Lai tie ir dzīvs un svēts upuris, tāds, kāds viņam ir pieņemams. Tas ir patiesais veids, kā viņu pielūgt un viņam kalpot. Es nolasīšu vēlreiz. Un tāpēc, dārgie brāļi un māsas, es lūdzu jūs atdot savas miesas, jeb atdot sevi, atdot visu. Jo ziniet, kas vislielākais ienaidnieks mums ir? Miesa. Tā ir vislielākais ienaidnieks. Tas ir tāds, es gribētu teikt, mūsu miesas ir egoismu mājoklis. Mūsu miesa ir lepnības mājoklis. Un tā vienkārši ir tas, un tāpēc viņš saka, ka tas mums ir jāatdod, tas mums ir jānodod, tas mums ir, kā ir Dievvārdā teikts, ikdienas es sevi sit krustā, kā Pāvils saka, jā. Ikdienas es savu miesu, ikdienas es visu savus tās iedomas, visu savu lepnību, visu savu egoismu, visas lietas, es ikdienas to visu vienkārši sit krustā. Un tas nav viegli. Un, miesas par visu, ko viņš jūsu labā ir darījis. Mēs pie tā vēl pieskarsimies, ko viņš ir darījis mūsu labā. Lai tie ir dzīvs un svēts upuris, tāds, kas viņam ir pieņemams. Mūsu miesām mums visiem ir jābūt, mums jādzīvo svēts dzīvs, lai mēs būtu viņam pieņemami. Arī kalpojot. Un ne tikai kalpojot, arī ārpus kalpošanas. Mūsu miesām, mūsu dzīvēm jābūt ir viņam pieņemamam. Ziniet, no Dievu nevar noslēpties. Mēs nevaram noslēpt. Nav vieta, kur mēs varētu nolīst un pa slepeno uzpīpēt. Nav tāda vieta, kur viņš neredzētu. Piemēram, vai izdarīt kādu citu grēku. Nav tāda vieta. Mums bieži vien ir tā, ka mēs jau slēpjamies no kā? Vai tad mēs slēpjamies no Dieva? Mēs neslēpjamies no Dieva, mēs slēpjamies no cilvēkiem. Bet cilvēkiem nav nekāda darīšana tavu kalpošanu. Tev un Dievam ir darīšana ar tavu kalpošanu.
Ja? Cilvēkiem nav darīšana ar tavu kalpošanu. Es domāju tādā veidā, ka protams, dēļ tavas kalpošanas cilvēki baudīs to augļus. Vai viņi būs labi augļi, vai viņi būs slikti augļi. Ja? Bet tādā ziņā, lai mana kalpošana būtu šķīsta un svēta Dievu priekšā, tās ir manas un Dieva attiecības. Tur nav vispār citiem cilvēkiem nekā darīšana. Mums bieži vien ir tā, ko tas teiks. Ja viņš ir, tad es nekalpoju. Ja viņš ir slavēšanā, tad es neeju kalpot. Ja viņš ir tajā draudzē, tad es ar viņu nekalpoju. Tad es nekalpoju vispār. Tas nozīmē, ka mana kalpošana ir vērsta uz cilvēku, nevis uz Dievu. Mūsu kalpošanai ir augļi. Ir jābūt augļiem, kas ietekmē cilvēku dzīves. Bet mūsu kalpošana nav tas, kā sauc tas faktors, cilvēki nav, lai es kalpotu vai es nekalpotu. Tās ir manas personīgās attiecības ar Dievu. Un te ir rakstīts tālāk, tāds, kāds viņam ir pieņemams. Tas ir patiesas veids, kā viņu pielūgt un viņam kalpot. Tas ir patiesas veids, kā viņam kalpot. Nodot sevi ir viens no galvenajiem noteikumiem. Patiesai kalpošanai. Ņem mani un lieto tādu, kāds es esmu. Mums bieži vien ir šaubas, mēs bieži vien sakam, es jau neesmu pietiekami svēts. Es jau neesmu pietiekami izaudzis. Es jau neesmu pietiekami derīgs. Es jau neesmu pietiekami, Mēs esam tie, kas savā veidā ieliek tādus kritērijus, nevis kritērijus, savus kritērijus, kādam man ir jābūt, lai es varētu kalpot. Pavisam vienkārši kritērijus nodot savu dzīvi, būt piedzimušam no augšienes, dzīvot svētu dzīvi. Tie ir kritēriji. Vai mēs negrēkojam? Mēs grēkojam. Mēs visi grēkojam. Bet mēs nākam Dievu priekšā nožēlojam, un Dievs ir taisns, un viņš piedod visus mūsu grēkus, ja mēs atzīstamies savos grēkos. Jāņa vēstule, ja? 1.19. Un mēs atzīstamies, un viņš šķīsta un tīra mūs. Un viņš saka, derīgs kalpošanai, derīgs. Kalpošanas laikā, ja mēs patiesi kalpojam, mēs šeit arī notiek tas nodošanas process. Jo bieži vien jau ir tā, ka ne tas viss, ko Dievs mums grib, lai mēs darām, ir patīkams mums. Jo mūsu egoisms jau grib, tā pa vienkāršo, tā pa foršo. Bet sevi tā kā laust, mēs negribam. Jo tāpēc, ka tur, kur būs jālauž sevi, tur notiksies izmaiņas. Ja mēs ļausimies to darīt, tur notiks izmaiņas mūsu dzīvēs. Mēs nevaram sev nodot, ja esam egoisti, sautīgi. Lepnība ir vislielākais šķērslis, lai es patiesi varētu kalpot. Ko nozīmē kalpot lepnībā? Lepnībā, tas nozīmē, ja cilvēks kalpos lepnībā, tad tā kalpošana būs sautīga un īslaicīga. Tā meklē vienmēr savu labu. Tā meklē vienmēr savu izdevīgumu. Tā meklē vienmēr to, varbūt pat meklē uzslavas. Meklē augstāku stāvokli par citiem. Es esmu saticies ar kalpotājiem, kurus sevi tur augstākus par citiem.
Bībelē ir rakstīts, ja tu gribi būt augstāks par citiem, tad esi visu kalps. Un lepnībai galīgi nav vietas. Vai tas nozīmē, ka mēs ejam kalpošanā bez lepnības? Mums visiem ir lepnība. Pat zinātnieki ir atzinuši, ka lepnība nomirst pēdējā, apmēram pusstundu pēc cilvēka nāves. Sandra varbūt zina, ka pēc pusstundas. Nezinu. Pēc, ka pusstundas laikā vēl cilvēki ir atdzīvināti un smadzenes vēl nav nomiruši. Un tad vienkārši pēc pusstundas tad ir viss lepnība arī aizgāja. Smējieties, bet tā ir, ja pat zinātnieki to ir atzinuši. Tas ir nopietni, ja? Jo tā ir, bet mēs varam cīnīties, mēs varam atteikties no daudzām lietām, kā mēs varam darīt, ejot pret straumu, ja? Kad nav viegli, bet mēs vienalga ejam cauri. Manā kalpošanā nav viegli, bet es vienalga eju cauri. Es mācos. Kalpojot, mēs mācamies. Mēs ejam pazemībā un mācamies. Mēs lūdzam bieži vien Dievam, lai Dievs dod pazemību. Nav viņam tāda formula, ka tagad viņš tev iedos pazemību. Bet viņš vienkārši var atņemt mums lepnību. Un tad, kad lepnība tiek atņemta, tad tajā vietā ienāk pazemība. Un mēs vienkārši cīnamies, mēs ejam cauri kalpošanai, dažādām lietām mēs ejam cauri, un vienkārši Dievs mums paņem nost lepnību. Kripatiņ. Un mūsos ienāk pazemība. Sautīga un īslaicīga cilvēkam ātri apniks, un tas nonāks līdz izdegšanai. Ja kalpošana nav patiesa, ja kalpošana ir sautīga, ja kalpošana ir vērsta uz sevi, lai sevi popularizētu, vai arī kaut kādā veidā, es nezinu, tad tā būs īslaicīga. Cilvēks kalpos, viņš viskur ies, visu kaut ko darīs, viņš kaut kur skries, viss kaut kur būs, bet čušs beigās nekā nav. Un šī kalpošana apstājās, jo tāpēc, ka tā ir bijusi sautīga, tā nav bijusi, kā saka, tiešām Dievs, vai tu vēlies, lai es to daru. Jā. Un bieži vien ir tādi cilvēki, kas uzsāk kalpošanas, viņi arī pabeidz ātri. Uzsāk kaut ko un ātri pabeidz. Uzsāk kaut ko un tas īslaicīgi atkal beidzās. Jo tāpēc, ka tā kalpošana bija sautīga. Tā kalpošana bija bieži vien ir tā, kad mēs izdomājam kalpošanas. Mēs izdomājam, ko mēs tagad darīsim, kas būs mans. Un ļoti daudz cilvēku izdeg. Ļoti daudz kalpošanas viņas izbeidzās. Dēļ tā, ka cilvēki to darījuši sevis dēļ. Varbūt viņam ir bijuši labi nodomi. Varbūt viņš domā tādā veidā palīdzēt. Bet ir viena tāda ļoti nopietna lieta, par kuru mēs runāsim arī tālāk. Par šiem kritērijiem, ko Dievs skatās uz katru cilvēku. Ir daudz kalpotāju, kur kalpošana beidzas ar problēmām. Jo tāpēc, ka viņiem ir problēmas ģimenē un personiskajā dzīvē. Tās kalpošanas ļoti ātri beidzās. Tāpēc, ka viņiem ir problēmas ģimenē vai viņu personīgajā dzīvē. Viņš dzīvo grēkā, ko slēpj, piemēram. Viņš ir kalpot. Cilvēkiem ir ļoti daudz talanti. Cilvēks var būt orators, cilvēks var būt mākslinieks, cilvēks var būt, viņam ir dotības, jā, piemēram, tāpat slavēšana, es par slavēšanu parunāt, jā, ir ļoti daudz mūziķi. Jā, viņam ir talants, viņš ir muzikāls cilvēks, viņš ir profesionāls cilvēks.
bet viņam iespējams ir dziļas problēmas ģimenē. Un viņš atnāk uz kalpošanu, viņš var profesionāli nospēlēt. Bet tas neatstās nekādu iespēju. Un viņš var mēģināt, viņš mēģinās, bet pienāks brīdis, kad tas viss arī beidzās. Kad tas cilvēks viņam apnīs, viņš izdegs. Un es nevaru kalpot, ja man nav kārtībā ģimenē, laulībā, strīdi, nesaskaņas, nepaklausība un tā tālāk. Atceries, Dievs mums ir iedevis ģimeni kā pirmo kalpošanas vietu. Dievs ir iedevis tev ģimeni kā pirmo kalpošanas vietu. Ja tu tajā izkrīti, nav kur tālāk skatīties. Dievs ir ģimene. Es esmu ievērojis to skaudru patiesību, kur ģimene tiek nolikt malā, jo viņi uzskot, tagad man ir jākalpo tur, draudzē, tur tiem cilvēkiem jākalpo. Bet ģimene ir tikusi atstāta novārtā. Un beigās tas beidzās ar ko? Ar laulības šķiršanu. Tas beidzās ar sānsoļiem, tas beidzās ar nevajadzīgiem kārdinājumiem, tas beidzās ar to, ka šī ģimene tiek izārdīta. Tas nozīmē, ka pirmā kalpošana, ko Dievs tev iedeva, tā ir izārdīta. Un nav ko skatīties nemaz tālāk. Ja man Dievs ir uzticējis ģimeni, tas nozīmē, ka viņš ir man nolicis, lai es kalpotu saviem bērniem, lai es kalpotu savai sievai. Un tāpat tās ir pretēji. Ja sievai, piemēram, ir Dievs iedevis ģimeni, sievietei, tas nozīmē, ka Dievs ir viņai iedevis pirmām kārtām kalpot savam vīram un bērniem. Un tad var skatīties ārā. Bet bieži vien cilvēki tur, halleluja, slāva Dievam, tu sieva te pasēdi ar tiem bērniem, es tagad skriešu, jo man tagad ir jāevanģelizē. Man tagad viņiem jāstāst ir pa Ješua, man tagad ir jāglābj pasauli. Bet viņa ģimene aiziet pazušanā. Ja? Un tādā veidā Vēlns piemāna daudz kalpotājus. Tādā veidā tiek piemānīti daudz kalpotāji, kad viņi uzskata, ka ziniet, tur ārā tie cilvēki ir svarīgāk nekā man ģimene. Bet tā nav patiesība. Tie vēlni meli. Dievs mums katram ir iedevis ģimeni. Tad te neiet runa par laulātiem. Te iet runa arī par piederīgajiem, kas ir mūsu ģimene. Ja Dievs mums ir iedevis, lai mēs par kādu rūpētos, tad mēs par viņu rūpējamies pirmām kārtām. Jo tāpēc, ka tas ir tas, ko Dievs mums ir iedevis, un tā ir kalpošana, ko Dievs mums ir pirmām kārtām iedevis. Ja mēs to izturam, tad Dievs dos nākamās lietas, daudz svarīgāks. Jo tu tad esi uzticams. Man pašam kādreiz bija tāda, es tā domāju par cilvēkiem, kas sēdēja mājās, un viņi nenāca uz dievkalpojumu. Viņi nenāca uz dievkalpojumu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi rūpējās par saviem slimiem piederīgiem. Vai tie bija bērni, vai tie bija māte vai tēvs, rūpējās. Un es savā prātā domāju, baigie kristieši pat uz dievkalpojumu nevar atnākt. Mēs, protams, nevaram aizbildināties, ja mums nav, bet mēs izdomājam, ka mums ir. Jā. Bet šeit iet runa tikai par cilvēkiem. Šeit neiet runa par dzīvniekiem. Man ļoti žēl. Ļoti tāds, es nezinu, esmu stāstījis, jums neesmu stāstījis, Aizputē draudzē, pirmajā draudzē, kurā es piedzimu no augšienes. Vecs bija mācītājs, kas man tiešām ielika tāds ļoti stabils pamats. Un viņš stāstīja tādu atgadījumu, ka viena māsa, viņa nekādīgi nevarēja svētdien uz dievkalpojumu tikt. Nekādīgi. Un vienreiz viņš satiek viņu uz ielas, prasa, māsa, kas tev paliek, kāpēc tu netiec uz dievkalpojumu. Viņa saka, man tās vistiņas. Es jau nevaru man tās vistiņas. Mēs mācītājs saka, labi, lūksim par tavām vistiņām. Viņš tā pateica.
Un lai Dievs parūpējās, lai tu vari tikt uz dievkalpojumu, vistiņu dēļ, lūdzu pa vistiņām un kaut kādā naktī caur un viss nokoja. Bet vienalga viņi nāc uz dievkalpojumu. Tāpēc, kad viņai bija rūgtums uz Dievu, kad redz, viņš pieļauj, ka viņas vistiņas nokoda. Es jums teikšu godīgi, ja skatīsies kā dzīvnieki mīļi aizstāvi un visas organizācijas, man ļoti žēl, bet cilvēks ir vērtīgāks par dzīvnieku. Dievs ir nolicis, lai mēs rūpējamies par dzīvniekiem, bet vienalga, te pašā brīdī cilvēks tomēr ir vērtīgāks. Dievs attaisno mūsu kalpošanu saviem tuvākajiem, jo tādā veidā mēs viņus mantojam. Tādā veidā. Ne jau tas, kad es tagad skrienu pa pasauli riņķī un es tagad kaut kur lūkšu par savu brāli vai par savu māsu vai vienalga par ko, vai par savu mātu vai par savu tēvu, bet tai pašā brīdī es par viņu nerūpējos. Dievs mūs ir ielicis ģimenē pirmā vietā, lai mēs tur kalpotu. Un ja tas cilvēks, kuram es kalpoju, viņš saka, ok, viss būs kārtībā, droši, ej uz dievkalpojumu. Tad es esmu atlaists un es varu iet uz dievkalpojumu. Protams, ir dažādi varianti, ir arī cilvēki, kas manipulē. Mums jābūt ir gudriem, kas manipulē. Bet mums jābūt ir gudriem. Bet bieži vien ir tā, ka tiešām ir jābūt šim cilvēkam klāt, un tad mēs kalpojam viņam. Mēs kalpojam viņam pirmām kārtām. Dažādas kalpošanas. Mēs bieži vien iedomājamies, ka tā augstākā kalpošana te priekšā, ka tā ir tā augstākā kalpošana, ka tā ir tā vissvarīgākā kalpošana. Tur vajadzīgi tur tie kritēriji, tur vajadzīgi tur būt tam svētam un pareizam un tādam un šitādam, glābtam, atzimušam no augšīnes. Bet, ziniet, tā nav patiesība. Bībelē rakstīts, ka pat pie galda, kas kalpoja pie galda, es negribu nevienu sabaidīt, tagad mums nedos ēst. Es negribu sabaidīt, bet es gribu izlasīt raksturvietu, kas Bībelē rakstīta. Apostoļu darbu 6. nodaļa no 2. līdz 3. pantā. Vispirms es nelasīšu pār pantu, bet pateikšu tā, ka nav svarīgi, kurā jomā tu kalpo. Nav svarīgi. Nav nozīmes, kurā jomā tu kalpo. Vai tu esi apkopējs, vai tu esi mācītājs. Nav nozīmes. Dievam ir šie kritēriji, visiem ir vienādi. Ja iet runa par kalpošanu Dieva laukā. Nav svarīgi, kurā jomā tu kalpo, jo apostoļu darbos ir rakstīts, ka pat pie galda varēja kalpot tie, kam bija laba slava un tā tālāk. Lasam pantus. Apostoļu darbu 6. nodaļa no 2. līdz 3. pantam. Tie 12 saicināja visus mācekļus un sacīja. Nav pareizi, ka mēs kalpotam pie galda atstājam novārtā Dievu vārdu. Tāpēc, brāļi, izredziet no sava vidus 7 vīrus, kam laba slava, svētā gara un gudrības pilnus, ka mēs varētu šo pienākumu viņiem uzticēt. Wow! Saicina mācekļus kopā, lūdz, kuriem ir laba slava, kur ir svētā gara pilni, kur ir gudrības pilni, lai viņi varētu pie galda kalpot. Ne, jūs jau visi esat tādi pareizi. Visas māsas, jūs jau tādas esat pareizi. Amen. Laba slava. Laba slava ir tas, kad
es esmu izpildījis tos iepriekšējos kritērijus. Es esmu glābts, atzīmes no jauna, es nedzīvoju grēkā, ja? Es savā ģimenē kalpoju, ja? Un tā daudz tie kritēriji līdz tam brīdim, kad Dievs saka, jā, šis cilvēks var, šis cilvēks. Jo Dievs uzrunāja apustuļus tos 7 vīrus, viens no tiem bija Stefans, kurš patiesībā tur nav rakstīts, ka viņš pēc tam kalpoja pie galda. Viņš uzreiz gāja un jau sludināja. Jā, jo no sākuma vajadzēja, Dievs acīm redzot gribēja pārbaudīt, kā viņi kalpos pie galda, lai viņus pēc tam paceltu augstāk. Jo bieži vien jau tā cilvēkiem jau gribās uzreiz, kalpošana, es uzreiz priekšā, skatos priekšā, uzreiz ņemšu un kalpošu un darīšu un slavēšu un tā. Un pēc tam pienāk klāt, māsiņ, tu varētu šodien traukus nomazgāt. Oi, nē! Man tur tas sunīts. Man tas kaķīts. Un vispār vistīs. Bet tad, kad mums paaicināt kalpot priekšā, tad... Jā, tur esi. Tur tu iesi, jā, tur nāks, jā. Šī rakstu vieta mums parāda, ka Dievam arī šāda veida kalpošana ir svarīga. Pie galva. Ja? Jo viņš pat teica, ka tur ir vajadzīgi šie kriteriji. Jo kāpēc? Tāpēc, ka mēs kalpojam pirmām kārtām saviem brāļiem un māsām, un tāpēc, ka mēs, piemēram, kalpojam cilvēkam, kas var ienākt no ielas. Un ja ienāk no ielas cilvēks, jautājums, kādā veidā es ap viņu apiešos. Kā es ap viņu apiešos? Ja es nebūšu garu pilns, ja es nebūšu atzīmes no augšienes, tad es varu būt diezgan līdzīgs viņam, un viņš neredzēs izmaiņas. Šiem cilvēkiem, kas ienāk no ielas, viņiem jāredz kalpotājos izmaiņas. Viņiem jāredz, ka kalpotāji ir citādāki. Uzliec man lūdzu tai iepriekšēji pret to tai dziesmais piedziedājumu. Šeit ir skaidri pateikts, iepriekšēji dziesmai. Palīdzi man mīlēt, rokām atvērtām kā tu. Vienkārši cilvēks to var izdarīt. Ļoti nopietnas dziesmas, tās bija 2 pēdējās dziesmas, ko šodien dziedājām. Ja man nav šie kritēriji, vai es to varu izdarīt? Palīdzi mīlēt, rokām atvērtām kā tu. Ja man nav šie kritēriji, mīlēt bez robežām un redzēt patiesību. Ja man nav kritērija, kad acīs man ieskatās, lai redz tie tevi, kungs. Vai man ir šie kritēriji? Tad, kad ienāk šis cilvēks, apsēžos pie galda, lai viņš redz manī, ka es esmu citādāks. Un lai smaidā būt tavu mīlestību, Tēvs. Tad, kad es pasmaidu uz to cilvēku, kas ir ienācis, nevis atkal kaut ko mums smīd, nodzēries, smīrt. Tās bieži vien mūsu attieksmē. Kāpēc? Tāpēc, ka mūsu iekšējais egoisms, lepnība, jo mēs viņu noliekam augstāk par sevi. Mēs viņu noliekam augstāk par sevi. Sevi noliekam augstāk par viņu. Jā. Un tā ir tā. Un tas jau nav tīšām, bet tas ir tas, kas mūsos iekšā ir šī lepnība, ka grib parādīt, tu redzi, man ir rūtains krekls, bet tev ir strīpains.
Un rūtainie ir foršāka rekla, nevis strīpainā. Vai arī mēs savu attieksmi mums liekas, ka mēs esam labāki, foršāki, svētāki. Un viņš ienāk šis cilvēks, viņš neredz atšķirību. Viņš aiziet projām. Viņš vairs nenāk. Jo viņš neredz to. Šīs lietas. Jo šis parāda kalpa raksturu. Tas ir kalpa raksturs. Te nenozīmē tas, ka es tagad ienāks viss pa durvīm. Es tā kā tēvs. Bet šeit te ir rakstīts par mūsu sirdi. Vai mēs savā sirdī varam savu sirdi atvērt plaši, kā viņš savus rokas un paņemt? Vai mēs bez robežām varam mīlēt? Tagad es vairs nē. Tu jau man esi atnicis. Tu jau man cik reizes esi piekrāpusi. Un nerādies man. Tad, kad tu sāks normāli domāt, tad, kad tu sāks pieņemt pareizos lēmumus, tad tu vari nākt pie manis. Tāda bieži vien ir kalpa attieksme. Man patika, tad, kad Zilā krustā viens vīrs stāstīja šo liecību, ka viņš 12 reizes piekrāpa. 12 reizes piekrāpa vadītāju. Nu, tā 12. reize bija tā, kad viņš atgriezās. Bet 12 reizes, 11 reizes bija tā, ka viņš atnāca, viņš piekrāpa, viņš aizgāja. Viņš atkal atnāca, viņu pieņēma, viņš atkal piekrāpa un atkal aizgāja. Un šīs vadītājs neatlaidās, šīs kalpotājs, viņš neatlaidās. Un pienāca šī 12. reize, ka viņš viņu mantoja. Mums, protams, ir jābūt gudriem, jo tāpēc, ka šādu veidu cilvēki arī izmanto. Mums jākalpo viņam tādā veidā, lai tas neļautu viņam tā kā turpināt grēkot. Jo vienkārši, ko tas nozīmē? Kad tad, kad bija tas vīrs ienācis iekšā, kad mēs ar viņu runājām, mēs teicām, klau, Dievs tev var palīdzēt. Jā, mēs kalpojam arī ar evaņģēliju. Mēs kalpojam ar ēdienu, bet kalpojam arī ar evaņģēliju. Mēs viņam dodam cerību, visu laiku dodam cerību. Un mēs sakam, klausies tajā stāvoklī, kurā atrodies, tas nav pareizs, tas nav labs, viņš tev nevedīs ne uz kuriem. Mēs nevaram tā, cilvēks ienāk iekšā, oi, Dievs tev tik ļoti mīl, viņš jau redz, ka tu tāds. Un viņš jau pieņem visu tādu, kādu mēs esam. Nē, mums jārunā arī par grēku. Mums arī jāsaka, bet tas jādara ir svētajā garā. Tāpēc ir vajadzīga gudrība un svētais gars. Jo tas nav tā, es atnesu, piemēram, zupu, nolieku zupu un tagad to ēdu. Ēdu. Nē, tas arī, ka mēs viņu barojam garīgi, jā? Bet nevis tā ar bībeli pa galvu, bet mīlestībā vienkārši sakam, ka Dievs tev mīl, bet tas, ko tu dari, tas nav pareizi, tas nav labi. Lai tas viņu vedinātu uz atgriešanos. Ejam tālāk. Es esmu ielicis iekavās trauku mazgāšanu. Es nezinu, kāpēc. Tā ir tāda spēcīga kalpošana laikam. Dievs ir tā dāvana vai tā. Kāpēc es viņu ieliku? Tāpēc, kad es pats nonācu tādā situācijā. Tad, kad es mācījos Zviedrijā, es vēl nebiju skolas sācis, bet vispirms es biju aizbraucis vienkārši kā brīvprātīgais. Kalpoju tur kā brīvprātīgais darbinieks. Es tur biju, viņiem vasarā noteikti nometnes, un es tur biju, man uzaicināja kā remontstrādnieku. Lai es remontētu, piemēram, tur salauztās gultas, durvis un tā tālāk. Man jau tā, man jau forši, man uzticēja, es aizbraucu, man uztic darbnīca, tur visi tie instrumenti, visi tur tā, es jau
tūlīt aiziešu remontēšu to gultu, tad es to, un es tur staigāju ar visiem tiem instrumentiem, un tāds baigi tāds latviešu puika izlīdz ārā no laukiem, zinu, tādu. Pienāk vadītājs saka, klausies, mēs izdomājam, ka mēs ieliksim tev virtuvē pie traukiem. Ja jūs zināt, kas tur nāca ārā. Nu, ne jau uz to vadītāju, bet man iekšēji. Kā tā var? Es taču šeit atbraucu kā remontstrādnieks. Es šeit nebraucu traukus mazgāt. Un kas tā vispār ir par kalpošanu, kaut kādu traukus mazgāt? 80. Tur parasti bija tās nometnes no 80 līdz 100 pār cilvēkiem. Tur brauc. Liels nometnes. Viņi brauc no Eiropas, no Vācijas, no Anglijas, no dažādām vietām brauc. Jaunieši. Pārsvarā jaunieši. Un 3 reizes dienā tev jāmazgā trauks. Un tur nav viena dakšiņa nazīts, te šitem te tas ir pastāja pa parku. Un tu mazgā, labi, tur tos trauks, tu mazgā ar to mašīnu, viss jau ok, bet tad nāk tie piedegušie katli un pānas. Nu, viņi tā, ka viņi lieto sieru, tad viņi tā, ka tu tur ņem un kas nost, tad tur neviens fērī neņem nost viņus. Viņi tā piedeguši. Un tad es tur ņemu un kas un Dievs, kur tu man esi ielicis? Kāpēc man tas ir jādara? Es sākšu pa sevi. Un tad pēc tam es aizietu, man atnāk tas šefpavārs, viņš bija tāds ļoti, kā saka, tāds dzīvs un tāds dedzīgs. Viņš saka, slava Dievam, Jāni, tu dari brīnišķīgu kalpošanas darbu, tu daudziem tādā veidā pasludini evaņģēlijus. Kāds evaņģēlijs? Piededz sieras. Un tad viņš man stāstīja tā, viņš teica, labi, nemazgāsim traukus. Vienēdien reiz mēs izlīdīsim, 2 izlīdīsim, bet 3. viņiem būs jāsāk ēst no netīriem traukiem. Un tad vai viņi gribēs braukt šur? Tad viņi gribēs. Labi, tu beržot virtuvē, tev neviens neredz. Tu berži savus traukus un neviens neredz. Varbūt neviens pat nepasaka paldies, ja, ka tu šeit mazgā traukus virtuvē. Bet viņi redz rezultātu šie tīrie šķīvi. Ja. Bet tai pašā brīdī viņi nometnē iet cauri daudzām vietām, kur viņiem tiek pasludināts evaņģēlijs. Jo tur brauc jaunieši, kas ir no pasaules. Un viņiem tur ir uztaisīts tā, ka viņiem arī pasludina evaņģēliju. Un ir cilvēki, kas atgriežas. Kaut vai 1, kaut vai 2. Un līdz ar to tas nozīmē, ka es esmu bijusi daļa no šī evaņģēlija pasludināšanas. Jo ja viņi ēst no netīriem traukiem, tad diez vai viņiem būtu prātā vēl klausīties evaņģēliju. Viņiem būtu vienkārši jāsēž māju, kur ir sirsniņa. Jāmācās ar caurēm. Bet lai vienkārši viss darbotos, ziniet, kā ir kalpošanā, nav tā, ka kāds izlec, kāds ir svarīgāks. Kalpošanā viss ir salikts tā, lai viss tā kā puzlīts aiziet kopā. Un tāpēc mums ir jābūt gataviem kalpot jebkam, ko Dievs mums ir uzticējis. Ja? Jo, ja Dievs ir nolicis man, piemēram, par trauku mazgāšanas, tad Dievs redz, ka es tur būšu uzticams. Un viņš grib man izveidot. Protams, man nebija viegli. Es tur biju nopukstējies tā kā... Ko? Līgs, jā. Un ziniet, es pat remontstrādnieki biju ļoti maz, kaut kādu nedēļu. Pārējos 3 mēnešus mazgāju traukus. Bet beigās jau bija tā, kad patiesībā es biju tā izaudzis, kad, protams, to šefpavārs ievēroja. Kad es jau beigās bija tā, kad pēc kaut kāda 2. mēnesis, 3. mēnesis, kad es jau to gāju un darīju ar prieku. Es gāju vienkārši darīt to ar prieku.
Un tad es sapratu, ka kaut kādas lietas Dievs man ir izņēmis un izmainījis. Un tad pēc tam viņš man sāk uzticēt lietas. Viņš man sāk uzticēt jau virtuvē, viņš man sāk uzticēt jau ēdienu, jau gatavot jau banketus. Man viņš pasaka, redz, ka te ir spoguļi, mēs visi darījām uz spoguļiem. Tad banketi tādi tā kā man fotogrāfijas saglabājušās. Viņš saka, tagad tu uztaisi man tādu pildīto vistu, tagad tu man uztaisi šitādu veidu vistu, un tagad tu uztaisi šitādu veidu vistu. Lūdzu, darbojies. Un Petersons ņem tais, iedod vēl palīgs. Bet pēc tam, pēc banketa, bija jānomazgā trauki. Un citreiz mēs līdz 3 naktī to darījām. Līdz 3 naktī, tāpēc, ka bija jau daudz viskaukas. Bet tādā veidā katra Dievs mūs var veidot un darīt. Kā mums ir jābūt gataviem kalpot? Es laikam tu baigi iekavēs esmu ar saviem piedzīvojumiem. Kā mums ir jābūt gataviem kalpot? 2. Korintiešiem 6. nodaļa. No 3 līdz 7. Pāvils bija, kā es teicu no sākuma, jā, Pāvils bija, man liekas, ka viņš bija kalps, kam viņš ir gājis cauri. Jā. Un viņš beigās vēl pateica, es esmu gatavs uzņemties tā kunga važas, jā. Un viņš bija cietumā, viņam neliedz arī kalpošanas darbu, pie viņa vēl nāca. Un viņš uzklausīja cietumā, važās, viņš vēl uzklausīja cilvēkiem, kur nāca savām problēmām. Iedomājieties, kāds Pāvilam bija šī izaugsme, ka viņš cietumā važās, pats viņam nav varianti, ja? Nekur ne viņš aiziet, nekāda cerība, nekas, un viņš vēl pieņem apmeklētājus un uzklaus viņu problēmas. Mēs lasīsim no 3. panta līdz 7. pantam. Es lasīšu no angļu tekstu, jūs lasat latviešu bībelē. Mēs dzīvojam tā, lai mūsu dēļ neviens neklūp un neviens neatrod vainu mūsu kalpošanā. Mums jādzīvo ir tā kā es teicu, ja? Mums jādzīvo ir tā, lai mūsu dēļ neviens neklūp un neviens neatrod vainu mūsu kalpošanā. Ar visu, ko darām, mēs parādām, ka esam patiesi Dieva kalpi. Mēs pacietīgi izturam nepatikšanas, grūtības un visa veida nelaimes. Mēs esam sisti, ieslodzīti cietumā, piedzīvojuši nogurumi, nemierīgas naktis un bezmieru. Mēs apliecinām sevi ar savu tīrību, mūsu pacietību, mūsu sirdī esošo svēto garu, un mēs uzticīgi sludinām patiesību. Labā rokā mēs izmantojam taisnības ieročus, lai uzbruktu, bet kreisā, lai aizstāvētos. Latviešiem ir ar taisnības ieročiem labi pa kreisi. Viņi neko nevar saprast, ko tas nozīmē. Ja, es vienkārši tā raksturīgi izlasīju, domāju, Glika, tu nevarēji bišķiņ dziļāk paskatīties, ko tas nozīmē. Taisnības ieročiem pa labi, pa kreisi, tas ir tā kā apmēram. Jā. Bet nē, tie ir skaidri rakstīts, ja, ka labā rokā mēs izmantojam taisnības ieročus, lai uzbrukt. Tas ir nevis tā, lai mēs tagad kādam uzbrukt un viņu tagad sasistu vai savainotu vai kā, bet vairāk tā, lai mēs sevi tā kā, ar Dievu vārdu. Mēs stāvam stipri Dievu vārdu. Patiesībā, jā, mēs uzbrukam ar patiesību. Jā. Tas ir svarīgi mums nesabīties, bet vienkārši uzbrukt ar patiesību. Jā. Un kreisā, lai aizstāvētos. Tad, kad mums nāk uzbrukums, lai mums ir ar ko aizstāvēties. Jā. Un tāpēc ir svarīgi. Un šeit ir rakstīts, jā, kad pacietīgi izturam nepatikšanas, grūtības, visu veidu nelaimes, ieslodzīti cietumā, piedzīvojuši nogurumu, nemierīgs nakts, bezmieru. Bieži vien cilvēki pārstāja kalpot, tāpēc, ka sastopās ar grūtībām. Viņi vienkārši pārtrauc to darīt. Viņi saka, es to vairs nevaru. Jā.
Un tad varbūt ir vērts paskatīties sevī vai sākt kaut kur citu kalpošanu, zemāku kalpošanu. Ja tas ir, piemēram, grūti. Bet dažreiz Dievs mums jāļaujās, ka Dievs ieliek mūsu grūtībās iekšā, ka viņš ieliek kalpošanā, kas no mums prasa upuri, kas no mums prasa grūtības, kas no mums prasa piespiešanos. Bet Dievs tad pēc tam, kad mēs to darām, tad Dievs, viņš atalgo mūs, viņš mūs izveido. Jo caur kalpošanu Dievs arī veido mūs. Jā. Kalpojot, mums ir jāsaprot, ka mēs kalpojam Ješuā pirmām kārtām, un tad tikai cilvēkiem. Jā. Kolosiešiem 3. nodaļa. Atkal atgriezīsimies pie Kolosiešiem 3. nodaļas, no 22. līdz 24. pāntā. Un te es paņēmu vienu citu angļu tulkojumu, tāds saucās Message, ļoti labs tulkojums. Un šeit ir tādi vārdi. Pāvila vēstule Kolosiešiem 3. nodaļa no 22. līdz 24. pāntā. Kalpi dariet to, ko jums liek jūsu zemes kungi, un nedariet tikai minimumu, kas jums sanāks. Dariet visu iespējamo. Strādājiet no visas sirds sava īstā kunga Dieva labā, būdami pārliecināti, ka saņemsiet pilnu samaksu, kad iegūsiet savu mantojumu. Tas ir tas, par ko mēs runājam sākumā, ja? Ka mums ir katram mantojums. Vienmēr paturiet prātā, ka augstākais kungs, kuram jūs kalpojat, ir Kristus. Esiet atbildīgāki, Ješuā darbā. Nepiesedz sliktu darbu. Nepiesedz sliktu darbu. Ai, man tur tā sanāca. Bet varbūt, ka tev jāpārlabo, varbūt, ka tev jāpārstrādā. Bet lai tas ir, kā te teikts, pirmām kārtām par to kungu, ja? Priekš tā kunga. Pirmām kārtām. Kā es teicu, cilvēks pēc tam. Pirmām kārtām tam kungam. Šeit iet arī runa par mūsu ikdienišķo darbu. Vienalga, ko jūs darat, ja jūs esat kādā darba vietā, visu, ko jūs darat, dariet tā kā tam kungam. Ja es mazgāju trauks kā tam kungam. Ja es gatavoju ēst, es gatavoju kā tam kungam. Ja es kalpoju kā slavēšanā, tad es slavēju kā tam kungam. Ja es mājās daru kādus darbus, es daru kā tam kungam. Ja es darbā, piemēram, laboju gultu, ja, tad man jāiedomājas, ka tai gultā varētu Ješuā gulēt. Man jāsaremontē pareizi, normāli. Tā kā tam kungam. Nevis kaut kā ar plucīšiem atstitēt. Viņš jau arī varētu tādā gultā gulēt. Viņam nav problēmas ar to. Bet tas ir, kā mēs parādām savu mīlestību uz viņu. Un ja mēs darām sliktu darbu, ja mēs slikti nostrādājam kādas lietas, tas nozīmē, ka tādā veidā mēs parādām savu mīlestību pret viņu. Tas ir nopietni. Tas ir nopietni. Kad tu uzdod sev jautājumu, kāpēc man tas ir jādara, tad atceries, ko Ješuā ir izdarījis tev dēļ. Uzliec tagad otrai dziesmai pieciedājumu. Pēdējai dziesmai pieciedājumu. Un tad mums jāsaprot, ko Ješuā darīs mūsu dēļ. Tu esi Dievs tam, kurš salauzts. Jūs esat bijuši salauzti savā dzīvē. Mēs visi bijām salauzti. Pareizi. Draugs tam, kurš vāž. Jūs visi bijāt baigi spēcīgie, kā atnācāt pie Ješuā. Mazgā kājas, kurš noguris. Mēs visi bijām noguruši no savas dzīves. Un tāda ir ļoti daudz ārā. Tu apskauji nabago. Un tad tālāk es gribu būt tāds kā tu, Ješuā, lai man ir tāda sirds. Kā es varu būt tā kā viņš? Tikai nākot uz draudzi, atsēžot draudzē, vai arī kalpojot. Bet, protams, ir šie kritēriji, par kuriem es runāju. Tu esi Dievs pazemīgiem.
tu pazemīgais, kungs. Ja viņš pats ir pazemīgs. Un viņš ir pazemīgs. Viņš grib, lai viņš ir no sirds pazemīgs. Viņš grib arī, lai mēs pazemīgi kalpojam. Vienalga, varbūt tā kalpošana ir pilnīgi neredzama. Bet viņi ir svarīgi. Ikvienam cilvēkam Dievs ir devis spēju kalpot. Ātrums nepalīdzēs. Ātrums nelīdzēs. Ja? Ikvienam cilvēkam Dievs ir devis spēju kalpot. Vienīgi vecums, slimība un grēks var būt šķērslis vai nekalpot. Ja? Ir cilvēki veci, kuriem ir grūti, nevar. Un ir cilvēki, kam ir slimība, ja, ka viņš nevar arī, viņš varbūt pat uz gultas ir. Ja. Un, protams, nevar kalpot, ja cilvēks dzīvo grēkā. Te kalpošanai nebūs augļi. Viņi būs, bet tie būs īslaicīgi. Un tie būs sautīgi. Bet ja mēs kalpojam tam kungam no sirds, mēs nedrīkstam dzīvot grēkā. Mums jābūt tīrām, šķīstām dzīvēm, šķīstām sirdīm. Visur mums jākalpo ar visu, kas man ir. Ja? Visur kalpojot ar visu, kas tev ir. Pēdējā rakstīt, ko mēs izlasīsim 1. Pētera vēstuli no 4. nodaļas, no 10. līdz 11. pantam. Es atkal lasīšu no Angļu tulkojumu. Pētera. 1. Pētera vēstule, 4. nodaļa, no 10. līdz 11. pantam. Dievs katram no jums ir devis dāvanu no savām daudzajām garīgajām dāvanām. Izmantojiet tās labi, lai kalpotu viens otram. Vai jums ir runas dāvana, tad runājiet tā, it kā caur jums runātu pats Dievs. Vai jums ir dāvana palīdzēt citiem, dariet to ar visu spēku un enerģiju, ko dod Dievs. Tad viss, ko jūs darīsiet, nesīs slavu Dievam un Ješua uz visiem laikiem. Amen. Tas ir tas, ko es jums teicu, ja? Ka viss, ko jūs darīsiet, nesīs slavu Dievam. Slavēšana nav tikai, kad es slavēju, tad, kad priekšā ir slavēšanas grupa. Bet slavēšana ir arī tā, ar saviem darbiem, kādā veidā es kalpoju. Tā arī ir slavēšana. Tad, kad šeit mācītājs runā, tā ir kalpošana. Viņš ir gatavojies, viņš ir nodevies, lai vienkārši atnestu to vēstu, ko Dievs grib jūs dzirdēt, lai jūs dzirdat. Cilvēki, kas kalpoja pie galdiem, jūs bieži vien neziniet, kas gatavo vēstu un ko tas viņam prasa. Bet viņš kalpo tas cilvēks, ja? Ar visu savu spēku un enerģiju, lai tas viss izdotos. Tas ir jebkurā sfērā, kurā mēs varam kalpot. Ieskaties sevi. Katram mums Dievs ir devis dāvanu, kurā mēs varam kalpot. Bet pārskat savā dzīvē šos kritērijus. Vai tev kritēriji atbilst? Es negribu būt, Dievs nav tiesnesis tādā ziņā, kad viņš neskatās, tas ir, tas derīgs, tas nederīgs, tas derīgs, tas nederīgs. Dievam viss mēs esam derīgi. Bet lai mūsu kalpošana būtu auglīga, lai viņa nestu augļus, par to ir stāsts. Lai tā neizdarītu tev pāri, lai tā neizdarītu pāri tev vai ģimenei, jo Dievs nav tagad nolicis tā, ka tagad tev kalpošanas jāizjūt ģimenei. Tas nav no Dieva. Dievs pirmā vietā ir nolicis, lai mums būtu ģimene, lai mēs par to rūpētos, par saviem bērniem. Par visiem. Viņš ir nolicis pirmā vietā. Ja, piemēram, ir slimi bērni vai kaut kas, un man jāpaliek mājās, es palieku mājās. Es kalpoju saviem bērniem, es kalpoju savai ģimenei, es kalpoju saviem tuviniekiem. Nevis pateikt, tu pagaidi, tagad man jāskrien. Nē, Dievs grib, lai mēs esam ģimenē šie
kā saka, namtur, ja, pa vīriem ir teikts, ja, ka viņi ir namtur. Un tad pēc tam mēs kalpojam tur, un tad vislabākais ir tas, kad visi ģimene var kalpot. Kad ģimenē ir vienprātība. Jā, varbūt viedokļu atšķirības, bet kad ir atbalsts kaut kur kalpojot, vienalga, vai tas ir vārds, vai tā ir slavēšana, vai tā ir vienalga kaut vai maltas zāģēšana, vai sēdz tīrīšana, draudz tīrīšana, vienalga, bet kad ir atbalsts no savas ģimenes locekļiem. Ir ļoti svarīgi, ka jūs tiekat palaist savā kalpošanā ar svētību. Tam ir ļoti liela nozīme. Lai tas netiek darīts tā, kad es tagad aizēju ar smagu sirdi no savām mājām. Jā. Dievs ir labprātīgs. Dievs redz mūsu dzīves. Viņš redz mūsu sirdis. Viņš redz katru mūsu nodošanos. Viņš redz katru mūsu talantu. Un viņš grib, lai mēs katrs ar saviem talantiem, katrs ar savām dāvanām, ko viņš mums ir iedevis, lai mēs kalpotu. Viņš grib to. Un mēs kalpojam nevis tāpēc, lai mēs saņemtu mantojumu, bet tāpēc, ka viņš mūs mīl. Tāpēc, ka viņš ir lietas izdarījis, ja? Mūsu dēļ. Protams, viņš ir nomier, viņš uzcēlās. Jo, ja viņi nebūtu viņa nāva un augšām celšanās, tad mums nebūtu jēgas te sēdēt. Bet vienkārši ir tas, ka viņš mūs atrada. Viņš mūs atrada, mēs bijām salauzti, mēs bijām vāji, mēs bijām noguruši, mēs bijām nabagi. Un viņš grib, lai mēs ejam darīt to pašu. Kalpojam. Lai Dievs svētī, lai mēs varam pārskatīt savus dzīves, lai mēs varam ieraudzīt sevi un saprast. Bet esiet uzmanīgi, velns ir viltīgs. Viņš vienmēr pateiks, ka jūs neatbilstat kritērijiem. Bet jāatcerieties, ja es esmu glābts, tas ir ļoti svarīgs kritērijs. Ja es esmu glābts, tas ir ļoti svarīgs kritērijs. Sevis atdošana, tas ir process. Caur kalpošanu mēs sevi nododam, tas ir upurs, ko mēs dodam. Bet mums ir jāvēlās to darīt. Mums ir jāvēlās kalpot. Mēs varam visu pateikt un pacelt roku, ka mēs esam glābti. Reizi. Tas nozīmē, ka Dievs ir atradis mūs par derīgiem, lai mēs kalpotu. Lai Dievs svētī, lai Dievs palīdz ikvienai kalpošanas darbā. Amen.